Re, viss ēters ir te! Un vēl kāda pēdējās dienās ļoti aktuāla ziņa. Aizvadīta daudzu gadu desmito augstākā decembra diennakts Latvijā. Un, lai gan ik ziemu pie mums novērojams kāds sala periods, kad gaisa temperatūra noslīd zem mīnus 20 grādu atzīmes, iedzīvotājiem tas ikreiz sagādā nērtības. Rūjienā šorīt fiksēts decembra pirmās dekādas augstuma rekords. Šorīt Vidzemē gaisa temperatūra pazeminājās līdz pat mīnus 20 grādiem. Viszemākā tā fiksēta Zosēnos, kur tā pazeminājās līdz pat teju mīnus 27 grādiem. Tikmēr šeit Rūjienas meteo stacijā tā pazeminājās teju līdz pat mīnus 26 grādiem. Tik zema gaisa temperatūra decembra mēnesī Latvijā nav fiksēta jau daudzus gadus. Iepriekš 1959. Gadā 7. decembrī gaisa temperatūra pazeminājusies līdz pat mīnus 29 grādiem, sasniedzot decembra pirmās dekādas augstuma rekordu. Tikmēr šī rīta krietnē sals visvairāk rūpes sagādāja autovadītājiem. Nevienam viens šoferim šorīt nācās meklēt palīdzību, lai iedarbinātu sastingušos spēkretus. To RTV apstiprināja arī vairākos autoservisos Rūjienā. Paši rīt jau brauc. Četras mašīnas dabūjām piepīpēt. Vecu aklimatoru, kvēls vecas nemaina, vai arī vajagāšu augstums. Bet rītos, kad gaisa temperatūra pazeminās zem mīnus 20 grādiem, jaunāko klašu skolēni vecumā līdz 12 gadiem var neapmeklēt skolu. Rūjienas vidusskolā mācās bērni gan no pilsētas, gan lauku teritorijas. Tāpēc bargais sals šorīt ietekmēs arī skolas ierasto ikdienu. Arī mūsu skolā šodien nav ieradušies 15 bērni. Tie ir bērni, kuri dodas tālāku ceļu posmu uz skolēnu autobusu. Ir bijušas ģimenes, kurām ir bijuši ķibels ar automašīnām, nav dabūtas vaļā. Tā kā visi, paldies Dievam, vecāki arī informē mūs, mēs zinām, kāpēc šie bērni nav skolā. Startam gatavs arī Rūjienas bobslejs. Trase pat par vairākiem metriem palielināta, jo saimnieks uz blakus teritorijas pusi pārcēlis sētu. Bobslejam Rūjienā šī būs jau 7. Sezona, un ikreiz trase piedzīvo kādus papildinājumus un uzlabojumus. Šogad pārtaisītas starta rampas kāpnes un pirmais līkums, lai nobrauciena laikā tas nebūtu tik ass. Tā ir tā kā virāžas. Jā, tagad jau te iet labi, visi pa augšu malaiziet. Tas te sals jau ir agal pa traka. Viņš jau pa traka sals, viņš lauž kopā viss. Šīs sezonas pirmais nobrauciens aizvadīts 2. Decembrī. Ja pērn trases ātruma rekords bijis ap 30 km stundā, šogad esot cerības sasniegt jau 40 km stundā. Bet saimniekam padomā vēl kāda īpaša iecere. Jāuztais pirmā trasa krustojumu. Šitos dēļas ārā un tur. Un te iedzīs špūrīt, lai iet pa tā kā bobslējām sākumā, ka viņi iesumt. Sinoptiķu prognozes liecina, ka gaisa temperatūra vēl rīt daudzviet Vidzemē un Latgalē pazeminās zem mīnus 20 grādu atzīmes. Bet sākot no ceturtdienas laikapstākļi pamazām kļūs siltāki. Lauri Jansone, Reini Žegariņš, RTV.